Cienījamie pasažieri, izmantojot dzelzceļa transportu un atrodoties dzelzceļa tuvumā, esiet uzmanīgi. Ievērojiet braukšanas un personīgās drošības noteikumus. Sargiet sevi un citus pasažierus no nelaimes gadījumiem. Nešķērsojiet sliedes neatļautās vietās. Neskrieniet pāri sliežu ceļiem, ja tuvojas vilciens. Neaizmirstiet, ka vilcienu uzreiz nevar apturēt. Vilcienā aizliegts pārvadāt viegli uzliesmojošas vielas un sprākstvielas. Aizliegts traucēt citus pasažierus, piegružot vagonu un smēķēt tajā, traucēt vagonu automātisko durvju atvēršanu vai aizvēršanu. Akcija sabiedrība pasažieru vilciens jums novēl laimīgu ceļu. Vilciens brauc līdz stacijai Aizkraukle, pieturās Gaisma, Rumbula, Dārziņi, Kaibala, Mūdakmens. Vilciens nepietur, nākamā pietura – vagonu parks. Vagonu parks. Nākamā pietura – Jāņa vārti. Jāņa vārti. Nākamā pietura – Daugmale. Daugmale. Nākamā pietura – Šķirotava. Šķirotava. Nākamā pietura – Dole. Pieturās Gaisma, Rumbula, Dārziņi. Vilciens nepietur – Dole. Nākamā pietura – Salaspils. Salaspils. Nākamā pietura – Saulkāme. Saulkāme. Nākamā pietura – Ikšķile. Ikšķile. Nākamā pietura – Jaunogre. Jaunogre. Nākamā pietura – Ogre. Ogre. Nākamā pietura – Pārogre. Pārogre. Nākamā pietura – Ciemupe. Ciemupe. Nākamā pietura – Ķegums. Ķegums. Nākamā pietura – Lielvārde. Lielvārde. Nākamā pietura – Jumprava. Pieturā – Kaibala. Vilciens nepietur. Jumprava. Nākamā pietura – Skrīveri. Skrīveri. Nākamā pietura – Aizkraukle. Pieturā – Mūdakmens. Vilciens nepietur. Gala stacija – Aizkraukle. Paldies, ka izmantojāt akciju sabiedrības pasažieru vilciens pakalpojumus. Priecāsimies jūs redzēt atkal. Neaizmirstiet vagonos savas personīgās mantas. Mūdakmens. Mūdakmenī. Izkāpšana tikai no pirmajiem četriem vagoniem. Nākamā pietura – Aizkraukle. Uzmanību, durvis aizveras.